Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Sprieda ar Delfi un studijā esmu es, Salīna Lastovska. Otrajā ceturksnī Latvijā bija nodarbināti 64% iedzīvotāji, un šīs rādītājs gada laikā ir nedaudz pieaudzis. Taču eksperti prognozē, ka jau nākamā gada pirmajā pusē ir gaidāms bezdarba pieaugums. Par tendencēm un galvenajiem izaicinājumiem darba tirgu šodien diskutēsim ar Latvijas darba devēja konfederācijas izglītības un nodarbinātības jomas vadītāju Rihardu Blesi. Labdien! Labdien! Un nodarbinātības valsts aģentūras nodarbinātības pasākumu departamenta direktoru Pāvelu Beļīsavu. Sveicināt! Labdien! Un tad par šīm ziņām, par nodarbinātības procentu iedzīvotāju vidu, tad vecumā no 15 līdz 74 gadiem, mēs varam parādīt arī skatītājiem šo grafiku. Nu tad mēs redzam, ka tas līmenis ir 64% un gada laikā nodarbinātības līmenis palielinājas par 1,7% punktiem. Nu redzam, ka tiešām, nu, piemēram, salīdzinājumā ar 21. Gadu, tas ir diezgan stabili audzis. Nu, 1,7% punkti. Šī ir tāda tiešām pozitīva tendence, ņemot vērā, nu, ka Covid laikā, pandēmijas laikā bija sarežģītāk, kaut kādi cilvēki tika atbrīvoti no darba, un tad, nu, par kādām nozīmīgām izmaiņām tas neliecina. Es domāju, ka šajā gadījumā tiešām, kā jūs minējāt, tad ir notikušas izmaiņas attiecībā uz pēc Covid šīs te krīzes, tad ir novērojams šis te pieaugums. Un es jau teiktu, ka tādi tie pamata izaicinājumi jau ir palikuši nemainīgi darba devējiem. Ja mēs skatāmies vidējā ilgtermiņā, nu, tad tas ir tas demogrāfiskais izaicinājums, ka mums ir salīdzinoši mazi jaunieši, kas ienāk darba tirgu. Droši vien īpaši skar mūs ietekmēja 2008. Gads, kad vienkārši daudz cilvēku emigrēja un viņu bērni šobrīd nav Latvijā un attiecīgi neuzsāk darba gaitas. Un attiecīgi arī, protams, tā ir prasme neatbilstība. Nu, tā tad mums, ja mēs paskatāmies šobrīd uz tiem pašiem jauniešiem, kur izvēlas studijas, tad pirmkārt ir milzīgs atbirums, tad cilvēki izvēlas, piemēram, inženierzinātnes, kas ir ļoti pozitīva, bet, diemžēl, nespēja pabeigt šīs mācību programmas, līdz ar to mums potenciāli darba tirgu neienāk nepieciešamais speciālistu skaits. Un, ja mēs skatāmies priekš, tad 70% patiesībā no darba spēka, kas mums nepieciešams, būs aizvietojušies darba spēks. Tas nozīmē, ka vidējais vecums vienkārši noteiktās nozarēs ir ļoti augsts. Un mums vajadzēs cilvēks, kas vienkārši pārņem to darbu, ko ir darījuši līdz šim speciālisti. Tā kā pieprasījums tur noteikti būs. Tā kā mēs skatāmies priekš. Jautājums, vai mums ir, kas aizvietos šo speciālistu, kas ir darba tirgo, ja tas ir tiešām, nu, par to mēs runājam gadiem ilgi, par to, kādas tad specialitātes augstskolās izvēlās, ko es no darba devēju puses redzat, tā situācija uzlabojas, tiešām mums ir tiek audzināti speciālisti vajadzīgajās nozarēs, vai tas struktūrālais, tā teikt, bezdarbs joprojām ir visaktuāls? Jā, situācija, varētu teikt, pakāpeniski uzlabojas, mēs to redzam arī šogad pēc uzņemšanas datiem, ka IT programmas ir, piemēram, top trīniekā, ja, un tas, protams, ir ļoti pozitīvi, bet tajā pašā laikā mums ir dabas zinātnes, inženieru zinātnes, un tas, ka cilvēki piesakās, tā ir viena lieta svarīga, lai viņi absolvē šīs studiju programmas. Ja mēs redzam, tad tieši dabas zinātnes, inženieru zinātnes, nu, šajā gadījumā tieši inženieru zinātnes ir 30% atbirums, kas ir milzīgs atbirums, un patiesībā mūs jau interesē tie, kuri pabeidz, nevis iestājas, kuriem ir šīs prasmes. Un ja mēs skatāmies ne tikai uz jauniešiem, bet arī uz pieaugušajiem, tad, protams, otrs lielais izaicinājums ir tas, ka mums šī mūžizglītības kultūra nav pārāk augsts. Protams, pēdējās valsts iniciatīvas un arī paldies Labklājības ministrija NVA. Mums ir šobrīd NVA strādā ne tikai ar bezdarbniekiem, bet arī ar nodarbinātības riskam, bezdarba riskam pakļautajiem nodarbinātajiem. Tātad, nu, šī kultūra attīstās, bet tur noteikti vēl ir daudz, kur pielikt arī, ja mēs skatāmies kopumā uz tādu Eiropas fona. Nu, un tad tas trešais izaicinājums, par ko droši vien arī šodien runāsim, ir tas, ka, nu, tā atšķirība Rīgā un reģionos, protams, arī ir ievērojama, un, nu, darba rokas trūkst visur, bet tad jautājums ir, vai tiem cilvēkiem ir atbilstoši prasmes, lai viņi varētu aizpildīt šos te robus, un vai viņi atrodās tur, kur viņi ir nepieciešami, un tad, protams, kad arī šis ir izaicinājums. Nu, un tā viss izriet tā lielā bēda, tās ir tas produktivitātes trūkums, jo, nu, tad jo prasmīgāk darbinieki, jo arī uzņēmumi var celt savu produktivitāti, nopelnīt vairāk, maksāt lielākas algas un mūsu ekonomika attīstās. Tā kā, nu, tie
lielie izaicinājumi, ja mēs skatāmies tā ilgtermiņā, bet, protams, arī COVID-19 pandēmija ir atstājusi savu iespaidu. Darba tirgus atgūstas, bet skaidrs, ka kaut kādi struktūrālie efekti var saglabāties. Nu, tās nozares, kuras no krīzes nevar tā vienā dienā atgūties. Nu, viņi ir zaudējuši savu darbinieku atlaiduši vai viņi ir, nu, kā saka, pārkvalificējušies. Nu, tik ātri tā atjaunošanās nenotiks. Un tad tur vēl mēs varam gaidīt varbūt 2-3 gadus, kamēr tas atjaunosies. No otras puses, atkal COVID-19 krīze ir pātrinājusi šo te, nu, ekonomikas digitalizācijas tendenci un automatizāciju. Un, tas, protams, arī pozitīvi sanāk tā, ka, nu, iespējams, ka mēs nemaz neatgrīzīsimies pie tik lielu nodarbināto skaitu, kā tas bija pirms krīzes. Tas nozīmē, ka uzņēmumi ir investējuši kaut kādās automatizācijas risinājumos, lai varētu aizstāt šo darba spēku ar nu, šiem te digitāliem risinājumiem, kas kopumā ir pozitīvi. Ir pozitīvi no attīstības viedokļa, bet jā. No darba spēka un cilvēku, kur varbūt būs zaudējuši tādēļ darbu viedokļu, tas varētu būt. Nu, šeit ir stāsts par to, ka cilvēkiem ir jāpārkvalificējas. Mēs vairs nevaram rēķināties ar to, ka vienreiz iegūstot profesionālo vidēju izglītību vai augstāko izglītību mums pietiks visai dzīvē, mums būs jāmācās vēl un iespējams, ka pat jāmaina profesija diezgan kardināli. Tā kā, nu, šeit ir, te ir jāmaina domāšana attiecībā uz šo, un, protams, arī valstī ir jāpalīdz un jādod iespējas, un arī darba devējiem, protams, ir jādod iespējas saviem darbiniekiem pārkvalificēties. Un ņemot vairāk, ka, nu, kā jūs teicat, tas pirmais izaicinājums, tas demogrāfiskais izaicinājums, ka cilvēki pie mums netop vairāk, kā viņi ir šobrīd. Tas cilvēks skaits, nu, potenciāli tikai un vienīgi samazinās šobrīd. Tad, nu, patiesībā ir tikai loģiski, ka tie automatizācija pie mums ienāk, un nu, tas patiesībā ir bezmazai vienīgais risinājums palielināt efektivitāti. Bet īso kungs, nu, tie izaicinājumi, ko minēja Blesis kungs, nu, jūs piekrītat, ka tie ir trīs svarīgākie, vai jūs no savas puses gribētu vēl kādu piebilst vai kam nepiekrist? Protams, var piekrist katram vārdam, un mēs atkal piesaucam to viedokli vai nepieciešamību mācīties mūžā garumā. Eiropas komisijas arī organizētie pētījumi liecina, ka pusei no visiem nodarbinātajiem tuvāko 5 gadu laikā būs jāparkvalificējās vai jāpilnveido kaut kādas jau iepriekš iegūtas prasmes. Protams, tai skaitā digitalizācija, bet jāpiemina arī tā saucamā caurviju prasmes, soft skilli, kā mēs sadarbojamies, kā mēs runājām, kā mēs organizējam savu laiku un tai skaitā, vai mēs protam mācīties. Tā ir šodienas aktualitāte. Respektīvi, visi, kas grib būt veiksmīgi nākamajos gados, vajadzētu steidzami apdomāt, ko pamācīties vēl klāt. Nu, noteikti ir jāpildina savas prasmes, un pirmkārt tās digitālās prasmes, un tad tiešām mēs varam runāt arī par citām caurīju prasmēm, tās varbūt arī valodu prasmes, un dažādas nu, strādāšana komandā, kritiskā domāšana, un tādas lietas, kas varbūt nevienmēr uzreiz tādas skaidrs, kāpēc tas tik būtiski, bet nu, tas ir nozīmīgi, un teikt arī jāskatās uz to, ka mums ir zaļais kurs, kurā mēs ejam, un arī tur, protams, arī uzņēmumu vadības komandām un darbiniekiem būs nepieciešams apgūt kaut kādas jaunas prasmes, bet tas ir mans galvenais vēstījums patiesībā, ja mēs nerunājam par pieaugušajiem, bet par jauniešiem, tad nu, šobrīd pieaugs pieprasījums pēc darba spēka vai no šo te vidējo profesionālo izglītību vai arī augstāko izglītību. Tā lielā bēda ir, ka vairāk kā trešdaļa no jauniešiem šobrīd nonāk darba tirgu bez šīs te profesionālās kvalifikācijas vai augstākās izglītības, kas nozīmē, ka viņi jau principā automātiski ir pakļauti potenciāli bezdarba riskam, jo kaut kādu brīdi viņi varēs strādāt, iespējams, palīgu darbus, kur, nu, principā viņu mugura pelnīs viņiem algu, bet kaut kādā brīdī viņi sāks sāpēt. Un tad tajā brīdī jau būs daudz grūtāk atgriezties pie mācībām, un tāpēc, nu, ja jūs iestājieties vidusskolā, tad nu, jums ir jāskatās uz augstskolu. Ja jūs esat 9. klasē, tad lūdzu apsveriet iespēju arī doties profesionālās vidējās izglītības iestādi. Viņas ir gan modernas, ar gan interesanti piedāvājumi tiem cilvēkiem būs darbs nākotnē. Tā kā, nu, šeit ne tikai stāsts par pieaugušajiem, bet arī par jauniešiem un viņu izvēlēm, jo nu, to jauniešu skaits samazinās un mums katru no viņiem vajag. Par jauniešiem nedaudz cikāk varbūt parunāsim, bet es vēl par tendencam kopumā. Nu, mēs redzam, salīdzinājumā ar Eiropas Savienības vidējo Latvijā tas nodarbinātības līmenis ir augstāks, bet varam parādīt skatītājiem, salīdzināt ar Lietuvu un Igauniju, gan mums tas nodarbinātības līmenis ir viszemākais. Nu, kāpēc tad tā? Vai tās ir kaut kādas statistikas jautājums, vai tiešām mēs tiešām nodarbinām mazāk cilvēkus grūtāk atrast darbu?
Nu, būs sarežģīti man nokomentēt centrālās statistikas pārvaldes datus, kā viņi iegūst, ko viņi izmanto. Nu, mēs varam šobrīd izrunāt bezdarba situāciju. Jā, salīdzinot, piemēram, ar iepriekšējo gadu, bezdarba līmenis būtiski samazinājies par procentu un procenta desmitdaļo punktu. Tas ir ļoti daudz skaitliski, tas ir vairāk kā 10 000 cilvēki. Vēl, protams, mēs visticamāk pievērsīsimies arī Ukrainas civiliedzīvotājiem, bet arī šobrīd reģistrēto bezdarbnieku skaita ir arī Ukrainas civiliedzīvotāji, gandrīz 2 000 klienti. Un viņi, protams, arī ietekmē mūsu ciparu, kas ir kopā 50 000 bezdarbnieki. Salīdzinot ar mūsu kaimiņiem, protams, mēs esam ļoti dažādās ekonomiskajās situācijās, ļoti dažādās teritoriālajās iespējās, kaut arī mēs esam kaimiņi un ļoti tuvu, bet tai pašā laikā mēs esam ļoti dažādi arī attīstīti. Šobrīd, kā arī iepriekš, mēs turpinām aktīvi komunicēt ar kaimiņiem, ar kolēģiem, apmainīties ar pieredzi, bet jau tur mēs varam arī manīt atšķirības mūsu pieejās darbā ar klientiem, un visticamāk šajā diagrammā mēs arī redzam tas atšķirības. Bet, nu, skatoties uz priekšu, gan banku analītiķi, gan finanšu ministrija saka, nu, nākamā gada pirmajā pusē bezdarba pieaugums, tas ir tāds sezonāls rādītājs, vai tiešām tas ir jau krīzes ietekmē, nu, vai darba devējiem nāksies kādu arī atbrīvot no darba? Jā, nu, protams, ir šobrīd, vismaz manuprāt, ir grūti paredzēt nu, visus iespējamos faktorus, kas var mūs ietekmēt, jo skaidrs, ka nu, ir atsevišķi nozares, kurā nu, bija būtiska sadarbība arī ar mūsu austrumu kaimiņiem, kur, protams, ja mēs skatāmies uz priekšu, tad nu, tās agresijas dēļ Ukrainā, nu, tur skaidrs, ka tā sadarbība samazināsies, un tad tiešām ir jautājums par sankciju apjomu, par dažādiem ierobežojumiem, kas var arī kaut kādā mērā mainīt nu, to nodarbinātības struktūru potenciāli, bet nu, no savas puses es droši vien tagad neņemtos konkrēti pateikt, ka tur vai tā būs transporta nozara, kur varbūt ievērojams samazinājums vai piemēram, varbūt kaut kādi aspekti, kas samazina arī apjomu kādās citās nozarēs, teiksim, izēja materiāla trūkuma dēļ vai to pašu energo resursu trūkuma vai cenas, augstās cenas dēļ, tā kā, nu, šeit man nebūtu tāda, nu, viena skaita. Par nozerēm vēl būtu pāragri runāt, bet, nu, skaidrs, ka tāda negatīva ietekme visai inflācijai. Tāda noteikti var būt, jā, nu, noteikti var būt. Jūs noteikti arī sagojat līdz tendencēm, nu, ko jūs teiktu? Jūs kaut kā īpaši gatavojaties nākamajā gada sākumam, lai, nu, varbūt palīdzēt lielākam bezdarbnieku skaitam? Te jāpiekrīt, ka darba tirgus un darba tirgus prasības ir tik mainīgas, ka šobrīd paredzēt kaut kādu uz prognozēm balstītas, kaut kādas šobrīd rīcības veikt, nu, gandrīz vai neiespējami. Te jāsaka, ka Nodarbinātības valsts aģentūra ar aģentūras rīcību esošajiem instrumentiem nu, ir gatava diezgan īsā termiņā palīdzēt un atbalstīt kā darba devēju, tā arī darba meklētājus. Runājot par tām pašām apmācību programmām, Nodarbinātības valsts aģentūras pakalpojumu grozi ir ļoti plaši, mēs piedāvājam ļoti dažādas programmas, gan arī iegūt profesiju no jauna, kas varbūt visvairāk aktuāli ir jauniešiem vai cilvēkiem, kuru iepriekš iegūtas prasmes vairs nav pieprasītas darba tirgu, attiecīgi nepieciešams pārkvalificēties. Tā arī pilnveidot nu, kaut kādas īsākas prasmes, īsākos kursus apgūt, pilnveidojot savus iepriekšējās zināšanas un kvalifikācijas. Jā, piebildīšu, ka noteikti ir vērts ieguldīt arī no valsts puses līdzekļus tajā, lai uzņēmumiem palīdzētu arī pārorientēties, teiksim, uz tiecīgi eksportēt, piemēram, uz nu, valstīm, kas nav pakļautas sankcijām un arī tā, teiksim, to visu kopumā biznesu pārorientēt. Un tad noteikti, nu, tur, kur tas ir iespējams, tur, protams, tas ir jādara. Nu, diemžēl, piemēram, nu, dzelzceļa sliedes mums tādā platumā, kā tās ir, un skaidrs, ka tās mēs nepārbūvēsim tik drīz, un arī Rail Baltica vēl tik ātri nebūs, bet nu, noteikti iespējas
iespējas ir un par tām ir jādomā, un tur tas atbalsts varētu būt. Un tad, protams, kā jau arī kolēģis minēja par šo individuālu atbalstu individam, tas arī ir ļoti būtiski, lai, nu, ja šis bezdarba risks iestājas, tad vēlams jau preventīvi var nu, teiksim, orientēt kādas programmas uz tām nozarēm, kur varētu būt šis te risks. Tā kā. Nu, nozarēm ir sarežģīti, mēs tagad skatāmies uz krīzi, nu, tās nozares ir diezgan grūti arī prognozēt, ko jūs minat, bet nu, kā ir ar tiem cilvēkiem, kur, nu, tiešām, kas ir pakļauti bezdarba riskam, varbūt vairāk, nu, viņi aktīvi tiešām vēršās, interesējās par iespējām pārkvalificēties, iegūt papildu izglītību? Protams, nodarbinātas personas, protams, mēs runājam par lielu cilvēku skaitu, un visi cilvēki ir ļoti dažādi. Nu, arī nodarbinātie ir ļoti dažādi, un arī mūsu klienti, bezdarbnieki ir ļoti dažādi. Bet mēs jau otro gadu pēc kārtas nodarbinātajiem piedāvājam atbalstu, apgūt prasmes starptautiski atzītajās platformās, Coursera, edX, FutureLearn, un tas ir ļoti būtiski, un to ļoti augstu novērtē kā klienti, tā arī darba devēji, kuri zin, ka viņu nodarbinātie var izmantot šo iespēju, var saņemt atbalstu, mācīties šajās te platformās un iegūt ne tikai mūsu tirgu atzītas programmas, bet starptautiski atzītas kompetences un prasmes attiecīgi, ejot, attīstot tai skaitā savu produktivitātu ar augstāk kvalificētiem speciālistiem. No darba devēja viedokļa, nu, ja jūs redzat, ka, piemēram, darbiniekam nu, trūkst kaut kādas prasmes vai nākotne prasa kaut kādas jaunas prasmes un kvalifikāciju, tiešām darba devēja tā aktīvi mudina cilvēku varbūt mācīties vai nu, vieglāk cilvēku atlaist, atrast jaunu darbinieku? Nu, šobrīd kādu atlaist un atrast jaunu darbinieku, man liekas, ir ļoti reti uzņēmumi droši vien tādā veidā domāt par šīs problēmas risinājumu. Drīzāk jautājums ir, kā noturēt darbiniekus un kā nu, to ieguldījumu darbiniekā maksimāli ilgi arī kā saka, izmantot. Bet šeit, protams, situācija ļoti atšķirās no nozares uz nozari. No uzņēmumu uz uzņēmumu, nu, teiksim, ja tie lielie uzņēmumi, tad tiem bieži vien ir savu mācību centri, kuri jau ir ar ilgu pieredzi un ļoti kvalitatīvi un aktīvi pilnveido savu darbinieku prasmes. Nu, protams, ir arī dažādas asociācijas, vairāk labi piemēri mūsu IKT nozars asociācijas un arī mašīnu būvu metāla apstrāde un vēl citas asociācijas, kuras kokrūpniecības asociācijas un tā tālāk. Šīs asociācijas, kuras aktīvi iesaistās un izmanto arī dažādas nu, Eiropas Savienības programmas, mūsu valsts programmas, kuras piedāvā šos Eiropas Savienības līdzekļus, lai nodrošinātu mācības pēc darba devēja pieprasījuma saviem darbiniekiem. Un tas ir tas ļoti pozitīvais virziens, nu, tā attīstības iespēja. Un mēs arī tieši šobrīd, burtiski pirms šīs diskusijas, bija darba grupā ar OECD organizācijas pārstāvjiem par to, kā pilnveidot gan normatīvo regulējumu šobrīd mūsu valstī, lai veicinātu arī mazo un vidēju uzņēmumu iesaisti savu darbinieku mācībās, gan arī veidot nu, teiksim, tādu sistēmiskāku pieeju. Un nav noslēpums, ka šobrīd gan individiem, gan nodarbinātajiem, gan darba devējiem šis te atbalsts principā ir pamatā nācis no Eiropas Savienības resursiem. Protams, ir NVA aktivitātes, kuras tikai visam nesen pievērsās šiem te nodarbinātajiem, bet bezdarba riskam pakļautajiem. Un ir tur noteikti vairākas apsveicamas lietas, ir paši minētie starptautiskie tiešsaistes kursi, kas ir pieejami, bet kopumā jau mēs esam bijuši ļoti nu, paļaujušies pēdējos gados uz Eiropas Savienības līdzekļiem. Un es teiktu, iespējams, šeit ir veidojas atšķirība, piemēram, ar Igauniju, kuri varbūt ir vairāk uzbūvējuši to pieaugušu izglītības sistēmu jau ātrāk, un tāpēc arī viņiem tā iesaisti ir augstākā līmenī, un arī iespējams tāpēc arī tie rezultāti ir labāki, bet katrā ziņā nu, šobrīd notiek darbs, lai arī mēs veidot tādu sistēmu, kas ir tāda ilgspējīgāka. Bet tā ilgspējīga sistēma atbalsts būtu, nu, kāds tieši nepieciešams, lai mudinātu un veicinātu tās apmācības? Nu, te ir droši vien atkal vairākas jomas, nu, teiksim, jo sākam no tādas kā lai pasaka, nu, teiksim, no tādas mīkstākas jomas, tad tā principā ir vienkārši komunikācija un sadarbība, lai visi ir informēti par to, kāds vispār ir piedāvājums, kādas ir iespējas, un tad noteikti ir ļoti daudz ko darīt, jo nu, gan šeit mēs varam runāt gan par asociācijām, kurām, nu, kuras neapvieno pilnīgi visus uzņēmumus konkrētajā nozarē, un ir nozars, kur vispār šāda asociācija, teiksim, nu, tā spēja ir ierobežota, un varbūt ir kādas nozars, kur tāda asociācija nemaz nav. Tāpat arī
arī pašvaldībā, nu, ir tādas, kuras aktīvi darbojas, un ir tādas, kuras, nu, nevarēja, nav līdz šim varējuši atrast, teiksim, nu, pienācīgs resursus, lai ar šo jautājumu strādātu, kas arī, principā, likumā ir paredzēts. Nu, tā kā šeit noteikti ir daudz ko darīt. Bet tad, protams, otra puse ir dažādas, nu, finansiāli jautājumi, jo, nu, šā sistēma būvē, jo droši vien nevar to būvēt tikai, piemēram, uz valsts līdzekļiem. Nu, tā ir būtiski, lai darba devēji ir interesēti līdzfinansēt vai pat kaut kādā gadījumā pilnībā finansēt šīs te mācības. Un tad tur ir jautājums par nodokļu atlaidēm, piemēram, ja es savam darbiniekam vēlos nu, atbalstīt viņa ceļu pretī augstākai izglītībai. Tāpat te ir jautājums par to, kā veidojas, piemēram, šīs te iemaksas tādu mācību nodrošināšanai, lai tas nav vēl viens papildus nodoklis, bet lai tas ir finansiāli arī interesanti. Un tam mēs varam runāt arī par tādu nu, plašāku sociālu dialogu, ka darba devēja darba ņēmēja sastupē vienojas. Nu, piemēram, būvniecības nozara ir ļoti labs piemērs, tur ir noslēgts arī nozaras koplīgums, kurš tā skaitā šajā koplīgumā ir paredzēts, ka, piemēram, ir augstāks atalgojums tiem darbiniekiem, kuri ir iegūši izglītību. Un tādā veidā nosacīt arī gan darbinieks, gan darba devējs ir nu, ieinteresēti, lai cilvēki pabeidz izglītību, nevis, teiksim, profesionāla vidē izglītībā pēc, nezinu, trešā gada tiek izrauti no skolas soli, jo, redz, ir ļoti nepieciešams darba rokas. Tā kā ir dažādi instrumenti, bet un ir daudz pie kā strādāt, lai mums tā sistēma būtu tāda jēdzīgāka. Jūs minājāt būvniecību, bija nodarbinātības valsts aģentūras pārskats par brīvajām vakancēm. Parunāsim vēl par reģioniem, bet arī par tām nu, brīvajām darba vietām. Vislielākais darbinieku pieprasījums, nu, pie jau tradicionāli, ir būvniecība un nekustamais īpašums. 38% no visiem brīvajām darba vietām, tad ražošana, transports un loģistika. Nu, tad tas ir diezgan nemainīgi top 3, manuprāt, nozaras jau ilgstošu laiku. Vai jūs redzat, ka tas varētu arī mainīties? Laiks rādīs, vai tas mainīsies, un tiešām šobrīd prognozēt nevaram. Bet, jā, būvniecība vienmēr izteikti augstāk ir pieprasīta jomā no darba devējiem pēc speciālistiem nekā citas jomas. Protams, ja mēs secīgi paskatāmies, ir arī pieprasīti speciālisti pakalpojumu jomā un citās jomās. Par būvniecību runājot, mēs arī, un nedaudz arī pieskaroties iepriekšējai tēmai par apmācībām, mēs arī klientiem, bezdarbniekiem piedāvājam apmācības pārkvalificēties vai iegūt kvalifikāciju attiecīgi tajās jomās, kas ir pieprasītas darba tirgu. Tāpēc arī mūsu piedāvājumā lielākoties ir arī būvniecības specialitātes, kur klienti var iegūt izglītību un uzreiz pretendēt darba tirgu. Jo, viņi arī aktīvi izmanto šo iespēju vai nav ļoti pieprasīts, piemēram? Protams, aktīvi izmanto, jo nu, iespējas ir arī ierobežotas. Jo, nu, jāsaka tā, ka mēs neiztenojam interešu izglītību, pie mums nevar atnākt klients bezdarbnieks pieregistrēties ar vēlmi iegūt izglītību, kurā nav pieprasīta darba tirgu, viņam vienkārši interesē. Mūsu piedāvājums ir tāds, kāds ir darba tirgus pieprasījums, iespējas ir ierobežotas. Ar vienu izņēmumu, ja ir darba devēja tiešais pieprasījums, ja mūsu klients atradīs sev darba devēju, kurš būs gatavs viņu pieņemt darbā, bet būs nepieciešams viņam iegūt kaut kādas noteiktas iemaņas, kas varbūt arī nav mūsu piedāvājuma, tad tādu pakalpojumu mēs arī piedāvāsim. Leskungs, nu, ja mēs runājam par tām nozarēm, nu, mēs redzam, ka Biļisokungs saka, ka, nu, tad, ko prasa, to arī apmācam, nu, kāpēc tad tik ilgstoši šajās nozarēs darbinieku joprojām trūkst? Nu, teiksim, tas ir saistīts ar daudziem faktoriem, bet, nu, droši vien, ka tas centrālais, vismaz darba devēja skatījumā, varbūt tas, ka nu, šobrīd ir grūtības ar STEM priekšmetu apguvi skolas ieturos. Tātad, nu, lai kvalitatīvi apgūtu tātad, gan ar būvniecību saistītas profesijas, gan ar datorzinātnēm, ar ārstniecību, ja, ar visām šīm te ļoti pieprasītajām nozarēm, kur būs arī vislielākais darbspēks nepieciešams, ja mēs skatāmies, teiksim, 10 gadu perspektīvā, nu tad tur ir nepieciešams šīs te zināšanas, tātad matemātika, fizika, ķīmija, bioloģija, un, nu, ja mēs paskatāmies centralizēto eksāmenu rezultātiem, nu, tad tā aina nav pārāk iepriecinoša, un tad, nu, šeit ir milzīgs darbs visiem kopā mums darāms, lai gan atjaunotu dažādu profesiju prestižu,
gan arī, lai nu, mudinātu jauniešus arvien vairāk iesaistīties, nu, gan caur, nu, pirmkārt jau skolotāju pieejamību un, un mācību materiālu pieejamību, gan arī caur interešu izglītību, kurai, nu, salīdzinoši, piemēram, ar sportu un kultūru, nu, ir, ir daudz mazāk gan finansējumu šobrīd, kas gan mēs ceram, ka mainīsies, nu, gan arī tās, tās iespējas ir. Tā kā šeit noteikti tas pamats ir, ir tieši šeit, un starp citu nevis, teiksim, vidusskolā, bet tā, tā, tas pamats ir tieši pamatskolā, kam, kad jauni izvēlas to. Un nu, otra lieta ir, ir tas, ka mums tā situācija ar katru gadu uzlabojas, bet nu, mums tās mērķis ir panākt, ka 50% jauniešu izvēlas profesionālo vidējo izglītību, kur, kur nu, līdz šim tā proporcija nav sasniegta, un, un, un te ir arī, protams, domāšanas maiņa. Tā kā nu, tas, tas ir tas primārais iemesls, un, un nu, ir tiešām arī sabiedrībā jāmaina domāšana par daudzām, daudzām profesijām. Nu, varšiņi, ka cilvēkiem vēl primām šķiet, ka cilvēki mežā zāģē ar zāģi kokus, ja, nu tad var pateikt, ka 6% no no zāģēšanas tādā veidā notiek, pārējo dara modern harvesteri, kur principā ir, nu es teikšu, kosmos kuģi, kur vairāk ir jāprot pat gandrīz vai programmēt nekā, nekā, nekā zāģēt, ja, tad, tad tas, tas noteikti ir, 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 nu, ir jālauž šādu stereotipu, un tāpat mums ir nozares, kuras ir absolūti nepieciešamas, nu piemēram, viss, kas saistās ar notekūdeņiem, ar, ar šādām te profesijām, kas mums šķiet, nu, varbūt pirmajā ieskatā netīras vai bīstamas, teiksim, ķīmijas, jā, speciālisti, bet viņu akūti trūkst, un nu, ja šobrīd klausās jaunieši vai viņu vecāki, tad lūdzu, lūdzu izvēlēties šīs profesijas, jo tas patiesībā ir mūsu pat drošības jautājums, nevis tur ekonomiskās izaugsmes tikai jautājums. Vēl par vakancēm, nu tas, ko mēs jau runājām par tām reģionālajām atšķirībām, skaidrs, nu, ka tās Rīgā brīvas darba vietas bija vairāk nekā 40 tūkstoši, nu, Zemgalē 5 tūkstošiem, Latgalē nedaudz virs, Vidzemē 6,7 tūkstoši, Kurzemē 7 tūkstoši. Nu, tās reģionālas atšķirības, protams, ir milzīgas, skaidrs, ka Rīgā tā ekonomiskā aktivitāte un iedzīvotāju skaits arī ir daudz lielāks, bet, nu, kopumā, ko jūs varat teikt, nu, mēs zinām, ka, piemēram, Latgalē ir, nu, tradicionāli ilgstošais bezdarbs arī diezgan ļoti izplatīta problēma. Nu, vai tur kaut kādas labas tendences? Tātad, jā. Protams, jā. Un mēs jārunā gan ar to, ka aģentūra pilnveido darbu ar klientiem. Nu, proti, klientam ar katru dienu kļūst grūtāk būt ilgstoši bezdarbniekam, ilgstoši nenodarbinātam. Pakalpojumi tiek vērsti, lai klients pēc iespējas ātrāk iekārtojas darbā. Te atkal es jau minēju, ka klienti ir ļoti dažādi. Tā tas ir, tāpēc mēs augsti kvalificētiem klientiem piedāvājam starptautiski atzītas programmas, kuru apguvēja ir nepieciešamas arī angļu valodas zināšanas, bet mūsu klientu loka ir arī klienti ar atkarības problēmām, klienti, kuriem trūkst motivācijas. Tādiem klientiem mēs arī piedāvājam risinājumus, Minnesotas programma, psiholoģiskais atbalsts, un tā secīgi mēs virzam klientu uz darba tirgu, piemeklējot viņam atbilstošus risinājumus. Par reģionālajām atšķirībām vienmēr jāatceras, ka reģionos arī notiek sava attīstība. Katrā reģionā notiek attīstība, tiek celtas rūpnīcas, un vienmēr iegūstot atbilstošas zināšanas, atbilstošu kvalifikāciju un zināšanas, ir iespēja atrast darbu. Ja reģionā nādas iespējas nav, tad aģentūra piedāvā arī mobilitātes atbalstu. Protams, tam ir jābūt gatavam, varbūt sākumā mērot lielāku ceļu uz darbu un no darba atpakaļ mājās, bet varbūt arī pārskatot dzīves vietu. Viss ir atkarīgs no klienta intereses, klienta gatavības. Protams, kā jau mēs runājām, ir jābūt gatavam mūža garuma mācīties, ir jābūt gatavam mūža garuma pielāgoties situācijai. Tas, ko varbūt es piebildīšu šeit, ka ir ļoti būtiski pēc iespējas labāk un ātrāk jauniešus, kuri ir šajos reģionos, iesaistīt darba tirgu, jo, nu, piemēram, ja jaunieks izvēlējies profesionālo vidēju izglītību, tad jau šobrīd viņam ir iespēja iesaistīties darbvidē balstītās mācībās, iziet praksi, un tādā veidā viņš jau nu, iesaistās, var teikt, darba tirgu savā reģionā pie uzņēmēja, kurš ir ieinteresēts vērs uz attīstību, jo nu, redz potenciālu un, un piesaista sev arī potenciālus jaunos darbiniekus šādā veidā, jo nu, tajā brīdī, kad tas jaunietis nonāk Rīgā vai pat ļoti bieži arī ārzemēs ar iegūto kvalifikāciju, nu, tajā brīdī nu,
būs maza iespēja viņu atgūt reģionam. Un te noteikti nekādā veidā mēs neiestājāmies par to, ka cilvēkiem nebūtu jāmeklē iespēju savai attīstībai. Bet ja viņš ir apgūšo šo profesiju reģionā, tad tā ir lieliska iespēja arī caur šo praksi vai darvidai balstītām mācībām uzsākt nodarbinātību uzreiz un arī celt reģionu šo te ekonomisko potenciālu, arī kaut kādā mērā ceļot, pazeminot to video vecumu, atkal aizvietojot tos speciālus, kur jau ir 50 gadu un vecāki. Jā, jauniešu nodarbinātība tāda aktuāls jautājums Eiropas Savienībā jau ilgstoši. Latvija arī par to daudz runā. Mēs redzam arī pozitīvu tendenci, tā kā jau mēs runājam par to pašu centrālo statistikas pārvaldes pārskatu. Jauniešu nodarbinātības līmenis palielinājies par 3,5% punktiem. Tad kopumā pirmajā ceturksnī jaunieši no 15 līdz 24 gadu vecumā nodarbināti 29%. Tas palielinājums ir pietiekami laba tendence vai tomēr 29% varētu teikt, ka tas ir pārāk? Droši vien, ja mēs paskatāmies un salīdzinām ar citām Eiropas Savienības valstīm, tad mums tā problemātika, manuprāt, ir salīdzinoši mazāka. Un mums arī ir daudz jauniešu, kuri ir augstākajā izglītībā, līdz ar to tas arī, protams, ir pozitīvi. Darbdevēja puses ir svarīgi, lai jaunietis ir iegūst kvalifikāciju, profesionāla vidē izglītība vai augstāko izglītību, un tad attiecīgi ir iespēja viņu arī nodarbināt izcili, ja viņš ir pabeidzis profesionālo programmu, tad viņš jau ir praksē bijis un iesaistījies un redzējis to darba vidi, bet teiksim, varbūt par tām tendencēm pat kolēģi var vairāk komentēt. Es par citu jautājumu tomēr jums gribētu nedaudz paturpināt. Mēs sākam runāt par Ukrainas iedzīvotājiem. Tas iekšlietu ministrijas dati liecina, ka kopumā kopš Krievijas sāktā kara uz Latviju reģistrēt 600 Ukrainas iedzīvotāji, bet vairāk nekā 31 tūkstotim bēgļu izsniegts uzturēšanas atļaujas ar tiesībām uz nodarbinātību. Cik ļoti tas ietekmē tendences darba tirgu? Ja mēs globāli paskatāmies, tad, protams, mūsu iedzīvotājiem šobrīd varbūt ir grūtāk konkurēt ar Ukrainas civili iedzīvotājiem, bet tā nav, protams, mēs esam tādā situācijā, kas nav tipiska nevienas valsts darba tirgū, bet tā ir dzīva konkurence, neviens nav ierobežots, viss notiek. Ukrainas civiliedzīvotājiem arī nodarbinātības valsts aģentūras sniedz atbalstu. Lai atbalstu saņemtu, nav jāreģistrējas kā bezdarbniekam, var vērsties, un nodarbinātības valsts aģentūra piedāvās arī atbalstu gan darba meklējumos, gan arī saziņai ar darba devēju. Un vairāk kā 11 tūkstoši no Ukrainas civiliedzīvotājiem ir vērsušies pēc šīs palīdzības, un to ir saņēmuši. Cik ātri izdodas Ukrainas bēgļiem atrast darbu? Vai ir kaut kad diezgan ātri sanāk, vai tomēr ir sarežģītāk kādās profesijās, vai tas arī par nozarēm ir atkarīgs? Protams, viss ir atkarīgs ne tikai no nozares, no teritorijas, bet arī no darba devēja un darba devēja prasībām, bet arī no pašā Ukrainas civilizotāja prasmēm un spējām. Ir novēroti jau šajā īsajā laikā pieredze, ka tieši Ukrainas civilizētoja nodarbinot mūsu darba devējs ieguva tādu specialistu, kuru, piemēram, viņš ilgstoši nevarēja atrast mūsu darba tirgu starp mūsu klientiem. Līdz ar to stāsti un risinājumi ir dažādi, un, kā mēs zinām, darba devēji bija sākumā ļoti aktīvi un atbalstoši nodarbināt Ukrainas civilizētājiem. Tā tendence nemainās. Mūsu darba devējs ir gatavs pieņemt darba Ukrainas civilizētāju, un, kā mēs zinām, pagaidām vēl darbojās atvieglojumi attiecību uz valsts valodu zināšanām. Jā, es varbūt piebildīšu, ka pirmkārt, liela paldies visiem darba devējiem, kas atbalsta un iesaistās, un tas mēs augstu vērtējam to no darbdevēju konfederācijas puses, un arī esam iestājušies par to, lai maksimāli ātri normatīvas regulējums tiek sagatavots. Un te paldies arī no valsts puses, ka, teiksim, tas ir noticis. Bet te ir jāskatās ļoti arī uz to struktūru, kāda ir cilvēkiem, kas ir šeit pie mums ieceļojuši. Tas pamatā tomēr ir sievietes, un
un bērni. Līdz ar to, nu, ja mēs jau iepriekšinājām par profesijām, kas ir šobrīd ļoti pieprasītas, nu, tad, piemēram, būvniecība gan vidējā līmenī, gan palīgu strādnieku līmenī, nu, visdrīzāk, kad šīs mātes neizvēlēsies iespējas veikt šos darbus, pēc kuriem ļoti liels pieprasījums, tāpat arī transportā, nu, teiksim, smago mašīnu šoferi, nu, droši vien vairāk gadījumos būs vīrieši, līdz ar to šeit atkal, nu, veidojas tāda nosacīta neatbilstība. Un tāpat savukārt, nu, pakalpojumu nozarē, kas varbūt būtu, nu, vairāk atbilst, varbūt tieši profilam, kas pie mums ir ieradušies, tur atkal bieži vien vajag valsts valodas zināšanas. Un tad, nu, šeit veidojas arī tā situācija, ka nevienmēr to darbu ir tik vienkārši atrast. Un tad, ja mēs runājam par augstāko līmeni, tad tur atkal ir droši vien vairākās profesijas nozīmīgi atzīt to iepriekšējo izglītību, un te atkal ir process, kam jāiet cauri, lai varētu... Kopumā darba devēji ir pretīm nākoši un tādi ļoti aktīvi iesaistās. Es domāju, ka, nu, visu iespēju robežās, manuprāt, aktīvi palīdz un mēģina atrast iespēju arī, piemēram, nu, arī, ja šīs valsts valodas zināšanas nav, tad šobrīd ir tie izņēmumi, un tad cilvēki mēģina rast to iespēju. Tā kā tas, protams, ir ļoti, ļoti pozitīvi, bet, nu, ir arī nu, teiksim, tā, ir faktori, kas arī, nu, teiksim, nevienmēr palīdz to nodarbinātību uzreiz nodrošināt. Noslēgumā par citu nedaudz tēmu, par darba stundām, darba nedēļu un cik daudz mēs strādājam. Varam parādīt arī skatītājiem šo grafiku. Nu, tad tie dati liecina, ka, nu, strādājam mēs stundu ziņā vairāk. Šogad 1. ceturksnī pamatdarbā nodarbinātie tad strādāja vidēji 38,4 stundas nedēļā, nu, kas ir vairāk nekā gan iepriekšējā ceturksnī, gan arī pirms gada. Par ko šādas tendences liecina? Problēmas ar produktivitāti vai kas cits? Es pieļauju, ka viens no iemesliem varētu būt, ka ir sarežģīti atrast speciālistu, kuri varētu vienā laikā izdarīt vairāk. Līdz ar to, ja speciālists nav, tad nav tik liela apjomā, cik viņa darba devējiem ir nepieciešama, lai saražotu nepieciešamo apjomu. Nu, tad skaidrs, viņš, izmantojot esošos resursus, viņam tas aizņem vairāk laika. Ar šādiem datiem, kad ar strādājumu ar vien vairāku stundu, nav ko domāt par 4 dienu darba nedēļu? Tas noteikti vēl diskutējums jautājums, tur jāstāsta arī no nozares uz nozari, un, nu, es arī teiktu, ka daļēji šo visu to darba stundu pieaugumu varētu būt arī ietekmēs tas, ka tomēr daudzas nozares tomēr mēģina arī organizēt kaut kā darbu no mājām, un, nu, tur noteikti ir daudz visiem mums, ko mācīties, lai tas darbs būtu gan efektīvs, lai mēs iemācītos arī sabalansēt to darbu un privāto dzīvi. Tā kā es pieņemu, ka arī šī pārējā, kamēr mēs mācāmies, kā šīs lietas vispareizāk īstenot, arī nu, var gadīties, ka veicina to darbs un pieaugumu. 4 dienas darba nedēļa vēl jautājums priekšā, un par to vēl būtu daudz jādomā un jādiskutē. Nu, noteikti, jā. Paldies jums par šo diskusiju. Savukārt rīt mēs tiksimies raidījumā nākamais slūdze. Tas būs pirmais raidījums, kas veltīts 14. Saeimas vēlēšanām. Un rīt tajā esam aicinājuši piedalīties to politisko spēku pārstāvjus, kuri pēc jaunākajiem reitingiem ir zem 2% atbalsta. Paldies jums, ka skatījāties, un uz tikšanos jau rīt.